Raidījuma Bumgrozā lielajā intervijā šodien viesojas Latvijas izlases un TTT basketbolisti Kitija Laksa. Sveiki, Kitija! Var teikt tā, ka esi no basketbolista ģimenes tētis ir iegājis Latvijas basketbola folklorā ar saviem slavenajiem sodiem. Mamma ir spēlējusi un treneri brāls sava gada gājuma viens no labākajiem basketbolistiem. Noteikti, ka tevi neviens ar varu basketbolu spēlēt nespieda, bet kurā brīdī pašai tas basketbols iepatikās? Sveiks, paldies, ka uzaicinājāt. Pirmkārt, basketbols runā jau, ka piedzim ar to basketbola bumbu rokās, bet tā jau gluži nav. Tieši kā teic, neviens nespieda, nekādu izvēli man tika dot. Varēju sākt ar savu mākslas vingrošanu, turpināt ar mākslas vingrošanu, bet diez vai mans augums būtu šajā nozarē īsti beigsies man. Bet, ja godīgi, diezgan ātri sāku braukt uz vasaras nometnēm, kad mamma trenē puikas. Un visā barātā arī uzsāku savas basketbola gaitas. Varbūt nedaudz nekorekti, ka nesanāk skandāls ģimenē, bet kurš vairāk tā kā bija tā kā priekšzīme? Teic, kurš tajā laikā spēlēja profesionāli Latvijas basketbola čempionātā, vai varbūt brāls vairāk bija tā kā priekšzīme, kurš gāja uz treniņiem? Īstenībā visi kopā, gan arī tur liels pirksts ar mammai visā šajā pasākumā, jo bez vecākiem. Un tas, cik ļoti viņi rūpējās par manu un brāli, vadāja uz treniņiem. Mēs dzīvojām Rīgā, bet Rīgas tādā nomalē, negluži centrā, vajadzēja vest viņiem mums uz, no rītiem uz skolu, 8:00 ir no rīta, pēc tam aizvest uz man treniņu bija vai nu Juglā pašā sākumā, bet vairāk jau 47. Vidusskolā, kas ir pilnīgi Pārdaugavā, un tā braukāšana un viss tas, man liekas, vecāki, bez vecākiem, es nezinu, vai es šeit būtu, bet nezinu, vai man brālis būtu tur, kur viņš ir nokļūs jau šobrīd. Tādēļ viss tas tiešām ir uz vecāku pleciem un paldies tās viņiem. Noteikti atceries tētis spēles Daugavas sportnamā, Barons komandā. Tagad pašai sanāk spēlēt Daugavas sportnamā. Ko šī ēka tev nozīmē? Esmu ēku tiešām iepazinusi pietiekoši labi un skatītāji tribīnes. Ja godīgs pat varētu teikt aiziet un apsēsties tajā vietā, kur mēs mammu parasti sēdējām. Ar mammu brāli, kad man iedeva, man liekas, otrajā puslaikā parasti, man jau, nu, sāka jau bišķi pa daudz basketbols būt, man jau čupa mamma deva rokā, un tā es noturējos visu tās spēles. Protams, tas vecums, kad tētis spēlēja, man varbūt nebija tik apzināts, un es nezināju tieši nianses basketbolu, un varbūt neskatījos to, kā šobrīd to būtu darījusi, bet vairāk kā tādu baudu un tādu veselu notikumu, jo, nu, svarīgi bija uz tēti spēlēm, iet bija svarīgi, tāpat arī uz brāļu spēlēm, iet bija svarīgi, un tas bija liels notikums visai ģimenei. Jau diezgan agrā vecumā nonāca TTT redzes lokā un jau 16 gadu vecumā debitēja šajā komandā. Vai tu atceries, ar kādām emocijām tu pirmo reizi ienāci šīs komandas ģērbtuvēs? Protams, ka tu esi tāds mazs gurķis, kas tikko laikam uzsākus vidusskolas bija. Visticamāk, tās emocijas, protams, ir fantastisks. Protams, būt jaunākajai komandā to, jebkuram var pajautāt, tas nav nekāds vieglais darbs. Savākt un aizvākt bumbas un būt tā, ka kuru var visvieglāk norīkot. Bet tajā pat laikā tas tiešām bija liels gods. Tāpat arī tagad uzvēlēt to TTT formu ir gods, jo nu nav vēl vien tādu pašu klubu Latvijā. Vīriešu pusē, jā, ok, ir tāda, bet Latvijā sieviešu basketbolā nu, sēžam šajā skaistajā muzejā, un, ja tā padomā, nu, tās sievietes, kuras ir basketbols bijušas pirms mums, nu, tā vēsture ir tiešām fantastiska. Ko mazām meitenēm, kuras trenējas basketbolā, nu, atceroties sevi jaunībā, ko nozīmē šī te trīs burtu kombinācija priekš viņām? Varbūt ne tieši nosaukums, bet tā ideja par šo klubu? Ziniet, kā parasti jau seko līdz spēlētājiem. Un ja man būtu iespējams redzēt, kā uļa savā laikā spēlē, tad man arī acis būtu milzīgs. Tāpat arī tagad jaunās spēlētājs, kuras uzaug, viņi seko, protams, Eirolīgas klubam TTT Rīgai līdzi, viņi seko spēlētājiem, izlašu spēlētājiem. Un tādēļ arī tas gods un tā cieņa pret basketbolu, pret klubu, pret izlasi man ļoti liela. Jo es zinu, ka ir kāds, kas man skatās. Jo tāpat arī man bija, kad es uzaug, es skatījos uz Zanetu Jēkabsonu Žogotu, skatījos uz mūsu Olimpisko Pekins izlasi, es uzaugu to skatoties un sapņojot, kad es tur kādu dienu nokļūšu. Un šobrīd man ir tas gods pārstāvēt izlasi. Un es ceru, ka arī tās nākamās meitenes, kuras
pie divānā sēž pielipuši un skatīsies mūsu izlases spēles drīz. Viņš to arī turpinās sapņot, jo nu, viens ir darīt, protams, bet otrs arī ir ļauties sapņot. Tieši par izlasi arī neilgi pēc tam, kad sāk spēlēt TTT, arī Latvijas izlasē jau 17 gados debitēja. Vai atceries, vai bija kāda pieredzējušāka spēlētāja, kas tajā laikā paņēma zem savu spārnu ierādītās lietas, kā izlasē notiek? Īstenībā viena varbūt nebija tiešām tā kopējais kolektīvs bija tas svarīgākais, jo galu galā nav jau svarīgi, cik tur tam jaunākajiem 12 spēlētājiem ir gadi, bet tā varbūt vecākā 12 spēlētāja un vienkārši būt kopā saliedētām, tas tiešām ir, man liekas, Latvijas izlasē svarīgs aspekts, jo talants ir mums, bet varbūt mums nav tur kaut kas pārdabisks. Mums ir parasts latviešu meitenes, un tas basketbols, ko mēs varam rādīt, un vienmēr esam rādījuši, ir vienkārši komandas sporta veids. Mēs to pašu izbaudam uz laukuma, kopā ir, redzam to basketbolu kā vienu kopēju bildi, gan ar treneriem, gan ar visiem iesaistītajiem, un tā vienmēr, man liekas, ir bijis, un tas svarīgi, lai tā arī būtu. Pieminēji to, ka skatījies, ka Latvijas meitenes spēlē olimpiskajās spēlēs. Kāds pašai ir lielais sapnis saistībā ar Latvijas valstsvienību? Ziniet, kā parasti negribas savu sapnus tā visiem stāstīt. Ir, protams, lielie, mazie personīgie sapņi, bet, man liekas, nav jau noslēpums, ka gribas iet uz pildu banku, gribas būt tur, kur nav būts. Eiropas čempionātēs esam spēlējuši, tas ir jāturpina, no tā nekādā gadījumā zemāk nekrītam. Pasaules kausā vienreiz bijām, gribas atkārtot. Loģiski nākamais, kur es personīgi neesmu bijusi, un pēdējā laikā arī, nu, izņemot Pekinas olimpiādi, tā tomēr ir olimpiskā spēles, un es domāju, spēks mums ir, potenciāls ir, cilvēki vispārējais mums ir, vienkārši varbūt īstiem kauliņiem jāsakrīt. Paiesim nedaudz atpaļ tavā karjerā un laiks ASV. Diezgan daudz Latvijas spēlētājs ir studējušas Amerikā, un tavā gadījumā ir Dienvidfloridas universitāte Tampā. Par mācībām laikam nejautāšu, jo, nu, paskatoties, ka es mācījusies Franču licejā, noteikti lielas problēmas tā sadaļa nesagādāja. Bet kultūras ziņā, kas varbūt aizbraucot uz Ameriku, sagādāja tādu lielāko kultūru šoku? Vispirmais gads tika aizvedīts kultūru šokā. Varbūt ne kultūru šokā, vienkārši viss bija pilnīgi jauns. Un dažas lietas tomēr kā filmās. To vienmēr jautā, vai ir tā kā filmas? Jā, ir tā kā filmas, bet man apkārt bija ļoti labi cilvēki, pietiekoši daudz arī eiropieši, arī visi amerikāņi, kas tomēr bija apkārt, bija ļoti saprotuši un cilvēcīgi. Un tas arī ļoti man palīdzēja tajā pirmajā gadā, jo tu aizbrauc tajā pirmajā gadā un tu īsti nezinu, ko sagaidīt, un liekas, tu gribas mājās, braukt mājās, palikt, ko darīt, bet man tiešām es savu loteriju uzvarēju, tas arī tas, ko es pārējām jaunajām meitenēm, kas man ir jautājuši, ko darīt, kā izvēlēties komandu. Nu, pirmkārt, ir svarīgi aizbraukt uz vizīti, aizbraukt paskatīties tiešām, kur tu dzīvosi, kā tu dzīvosi, ar ko tu dzīvosi un kā viss notiekās, bet dienas beigās tā tomēr ir tāda loterija, jo nu, tu var aizbraukt, tev var visi smaidīt sejā un viss būt baigi labi, bet beigās nu, var nesanākt tā, kā izskatās. Paskatoties internetā, bieži vien uzpeld internetu joku par Florida man vai Florida vīru. Un, nu, it kā tajā pasaules priekšstā Florida ir tāds trakais štats. Pasaka, kā ir? Ir kaut kas no tiem stereotīpiem patiesība vai izdevās bez pārdzīvojumiem aizvedot šo periodu? Smieklīgi notikumi noteikti atgadījās. Un tiešām visi citi štati un visi pārējā Amerika tiešām iesmēj par Floridu. Bet tāpat laikā, nu, varbūt tur kā tā skaudība ir par to labiem laikapstākļiem, mūžīgo salu, mūžīgo vasaru, bet savi pigori un joki arī manos 4 gados Amerikā noteikti bija, bet tā pieredze ir tiešām neatņemama, tikai tagad tā domājot, nezinu, kā viss būtu izvērties, ja es nebūtu aizbraukusi. Basketbola ziņā, kas bija tās galvenās lietas, ko ieguvi spēlējot Dienvidfloridas buļļos? Galvenās lietas varbūt tā pati spēles praksa spēlē tiešām konsistenti ar ļoti labām basketbola komandām. Tas ir koledžas līmenis, saucās amatieru basketbols, bet beigās nu,
cita komanda profesionālāk nekā Eiropā. Un, tā spēļu praksa bija viens. Komanda, kurā es biju, bija daudz Eiropietis, līdz ar to mans basketbols nepazūda. Nebija tā, ka spēlēm ļoti amerikāni spēlēm pietiekoši saliedētu, pietiekoši skaistu to basketbolu, manuprāt. Un vienkārši tas individuālais darbs, ko arī Amerikā un Amerikas skolās viņi, tā teikt, piedāvā. Tas viss ir ļoti neatņemamā sastāvdaļa no basketbolista, basketbolista paša izaugsmes. Pieņem, ka šajā universitātē laikam pat vispiezīmētākie spēlētājs tagad pirkstiem gaisā. cik svarīgi šis sveiciens ir tādā iekšējā skolas dzīvē? Diemžēl joprojām izmantoju, bet to vairāk tā kā tādu joku, jo, nu, tie pirksti gaisā, nu, go Bulls, nu, aiziet bulīši, tā arī mēs laiku runājām un sveicinājām viens otru. Šis te, nu, noteikti, to varēja visi, kas skatās basketbolu, un, nu, šī te, to metienu pārliecība, kas ļoti, manuprāt, Amerikā auga. Treneri tur vienmēr saka, nekas, ka tu aizmetīs garām tikai met, bet par cik studēji psiholoģiju, vai arī no šī te psiholoģiskā aspekta kaut kā sevi spēju uztrenēt ne, nu, tieši te metienu pārliecībā un tādās lietās, ne tikai strādājot, kā saka, treniņā. Nu, ja metiens ir, tad ir. Ja nav, tad nav, neuztrenēs arī. Nu, labi, tas tā skarbi sakot, bet psiholoģiski man personīgi varbūt skolā tur nevar daudz ko iemācīties priekš sevis. Noteikti var palīdzēt apkārtējiem un varbūt arī izprast sevi, bet palīdzēt sev ar to, ko es mācījos gluži tā, neesmu iemācījusies. Bet tāpat laikā aizbraukt 18 gados no mājām prom, dzīvot vienai, svešā zemē, tas viss, tas tā apružāšanās, tā drīzāk ir tāda pieaugšana, un tas palīdzēja gan personīgi, palīdzēja gan basketbolam to pārliecību iegūt, ka tu tomēr esi jāuzsās saviem spēkiem. It visā ir vienkārši jāuzsās saviem spēkiem un to pārliecību nepārlaist pa pašpārliecinātību, pa kaut ko, kas jau ir pārāk daudz, bet vienkārši tādā līmenī noturēt, ka neesi nekad pārāk augsts un nekad arī nenokrīt pārāk zem. Tas, ka pēdējā koledžas gadā iedzīvojis krustinisko saišu plīsumā, smagi traumi, gads izlaist, vai kaut kā šī te psiholoģija palīdzēja tikt galā ar sevi galvā kaut kādu? Šie te varbūt uzdevumi, ko spēja, ar kuriem spēja sev nodarbināt? Dažas dienas likās, ka nu nekas nevar palīdzēt, pat laba vīna glāze nevar palīdzēt, bet laika gaitā vienkārši nācās samierināties ar situāciju, jo bija lieli plāni, lieli mērķi un likās, ka viss vienkārši ir nogriezt, ka viss beidzās pasaules galas. Nu, tās varbūt bija pirmās nedēļas, bet piecēlos kājās, gāju tālāk, bija labā atbalsta sistēma. Cilvēki, kas bija apkārt, tāpat ģimene, kas cik varēja atbalstīja. Un tas arī, man liekas, ir visiem sportistiem, kas satraumējās. Nu, ir svarīgi tie cilvēki, kas ir apkārt, kā tu uzticies. Un tā nozīme, ko tomēr citi var dot, ir ļoti, ļoti liela. Tagad pārliksim nedaudz gadiņu. Un pagājušais pavasaris sieviešu NBA drafts tika izvēlēta ar 11. Numuru. Un jau, principā, pāris nedēļas iepriekš mēdījos bija informācija, kas iet ļoti tev vēls un ka visticamāk arī izvēlēsies. Vai pašai gaidot šo te drafta ceremoniju bija iekšējais satraukums? Protams, gribējās atrasties tur tā kā normāliem cilvēkiem pierasts un izbaudīt to klātienē, kas tika samainīts ar atrašanos uz dīvānu kopā ar ģimeni divos, trijos naktī, skatoties kanālu, kas Latvijā gandrīz nav atrodams. Tas viss ir nelegālie strīmi, jā. Bez komentāriem. Bet tāpat laikā, nu, atrados ar ģimeni, kas vien var būt labāks ar pilnīgi visiem saviem tuvajiem. Un sagaidīju to savu vārdu. Varbūt tas lielais pārsteigums nebija, jo tajā dienā, iepriekšējā dienā jau zināju, ka tas notiks. Bija komunikācija ar Sietlu bijusi, bet tas tāds kaut kāds gandarījums, tāds sasniegums un tā sajūta, kad izdevās, ir, nu, neaprakstām. Tas ir kaut kas, ko neviens man nevarēs atņemt. Bet tāpat laikā ar abām kājām esmu uz zemes. Neesmu tur vēl nokļuvusi, neesmu vēl formas tērpā iekāpusi,
Un viss pa lielam ir priekšā, bet tas ir, tā ir iespēja, kas man ir dota. Un ne tik daudz basketbolistiem tāda ir, zinot, cik maz komandu ir sieviešu NBA. Un izmantošu, kad pienāks laiks, izmantošu šo iespēju uz visiem 100%, ja ne vairāk, un mēģināšu pierādīt sevi atkal citā līmenī Amerikā. Sietlas komanda pēdējo 3 sezonu laikā izcīnījusi 2 čempionu titulus, tā kā, nu, var teikt, šobrīd vadošā komanda sieviešu NBA. Vai tas ir nozīmīgi, ka komanda, kas nu, spēlē par augstākajām vietām, ar augstiem mērķiem, izvēlas tevi nevis varbūt nu, kādu, kas play-offos varbūt netiek? Man liekas, jebkurš basketbols, jebkurš sports pateiks to, ka cilvēki, kas tev dod iespēju, kas tev uzticās un grib tevi savā komandā, turs vēlos būt. Tā ir pirmā, pēdējā komanda kaut kur pa vidām. Galvenais, lai ir cilvēki, kas vēlās, lai es tur esmu. Un tādēļ arī es varu atdot visu sevi, ja cilvēki man uzticās. Tā nedaudz skarbā sieviešu basketbola realitāte ir tāda, ka tomēr tām pašām sieviešu NBA zvaigznēm tas atalgojums ir 4 reizes mazāks nekā varbūt vīru šiem te otrās draft kārtas izvēlēm. Un nu, tādā biznesa ziņā daudz spēlētājs arī tad, NBA zvaigznes izvēlas ziemas periodā arī Eiropā spēlēt. Nu, varam tā teikt, ka sieviešu NBA ir tā kā vairāk prestiža lieta. Kas ir tas, ko tu šajā līgā vēlies sasniegt? Viss. It viss, ko var cilvēks iedomāties. Tāpat kā es Amerikas aizbraucu uz koledžu basketbolus, negribēju aizbraukt atzīmēties. Gribēju izspiest visu to soli, ko varēju. Un, kā jau teicu, tiks dot man iespēju, es gribu būt pamatsastāvu spēlētāju. Es gribu spēlēt nozīmīgas minūtes, es gribu palīdzēt komandai, es gribu ar komandu izcīnīt čempionu titulus, es gribu nostabilizēties tajā basketbolā. Nu, tie, neviens jau man neliek sapņot, nu, viss tomēr atdursies tajā darbā, ko es ieguldīšu, gan sevi pierādot, parādot sevi, pareizi arī komunicējot ar cilvēkiem. Un man priekšā ir liels darbs, ir daudz ko mācīties, daudz kur pielikt, bet viss, kas man ir nepieciešams, ir iespēja. Iespēja man ir dot un nevar sagaidīt brīdi, kad tur nokļūšu. Sietla pilsēta, par kuru runā, ka fantastisku fanu bāzi, nu vismaz visi gaida Sietlas Supersoniks, bet nu esat tā tuvākā komanda, kas šobrīd viņiem ir. Par pašu Sietlu kā pilsētu es jau painteresējusies, kā tur izskatās, jo nu, Florida ir pilnīgi otrs Amerikas gals. Nu jā, tālāk es nevarēju nokļūt, tā to es arī paskatījos kartē, bet to, ko man teica, jo nu, bildīts jau visu mēs varam pastīties, bet to, ko man teica, ļoti eiropeisko pilsēta. Skaista eiropeisko pilsēta, bet ar nepārāk labiem laikapstākļiem, diemžēl, bet nu, pavadīšu lielāko daļu laiku sportzālē, tā kā nekās, ka vasarā būs lietas un mākoņais, bet nevar sagaidīt, ka man ir nokļūšu, lai varētu pastāstīt vairāk. Šī sezona TTT Rīga rindās otro sezonu pēc kārtas šeit spēlē. Kas ir tas, ko šajā sezonā vēlēs sasniegt ar Rīgas komandu? Pašsaprotami ir Latvijas čempionu tituls, Baltijas čempionu tituls, bet svarīgākās spēles tomēr mēs apzināmies, ka ir Eirolīgā. Mēs gribam tikt Eirolīgas play-offā, mēs gribam cīnīties, cik tālu mēs varam. Un zinot, ka sezona tā jau ir brīnumiem, pārsteigumiem pilna jau līdz šim, un tā spēles noteikti nebūs tik daudz kā parastā Eirolīgas sezonā vai jebkādā parastā gadā, tā atbildības sajūta varbūt liekas vēl lielāka, jo mēs neejam piedalīties. Man liekas, pagājušajā gadā varbūt ir lietas, kas neizdevās, nesanāca, bet tas nevar atkārtoties. Ir jāturpina spēlēt, no jāturpina aukā komandai. Un man personīgi, un es zinu, ka arī visai pārējai komandai tie mērķi ir visaugstākie, tik cik tālu mēs varam un cīnīties ar sakostiem zobiem, grauz dēļus, nezinu, jebkas, kas, ko mums nāksies darīt, lai uzvarētu kādu spēli. Paldies, Kitī, novēlu panākumus Amerikā, novēlu izspiest maksimumu ar 3 zvaigznēm un veiksmīgi. Paldies. Tā bija raidījuma Bumbu grozā saruna ar Kitī Laksu.